Esiet sveicināti, cienījamie Latvijas tautas kanāla skatītāji, jau 49. reizi. 49. ir runājis. 49. Man līdz šim neviens projekts ilgāk par 3 raidījumiem nav bijis, vai nu kādu sašķorē, vai kas notiek. Labi, joks reizi tātad nedēļas apskats, kas lācītim vēderā un studijā kā jau ierasts. Šoreiz vesels Kaspars mums ir daudz maz. Nu, tā. Lāči, gan ir vesels Silvestrs arī. Ko? Nu, sveicināt, darbie Latvijas tautas kanāla skatītāji, sākumā, kā vienmēr, disclaimers ātruna, viss, ko jūs dzirdēsiet vai redzēsiet raidījumā, tam nav nekādas sakara. Visticamāk, jūs vienkārši sapņojat vai, pareizāk teikt, murgojat. Lūk, tā kā neņemiet šo tūpu pie sirds, nekādas atsauces un vienkārši baudiet vakar. Lāča murgi. Nu, kuram dažam rīt. Bet rudens, protams, ir rudens un rudenī, ko mēs darām? Pareizi. Pļaujam zāli. Un par to arī sižets... Tagad man disklaimers. Tev ir disklaimers. Jā. Es atvainojos visiem, kuriem nepatīk. Ok, es centīšos. Un labot. Tagad viņš atkal paņem un pasaka to. Kā? Nu, bet kā tas savādāk varēja pateikt? Nezinu, vajadzēja izdomāt. Tas vārdiņš, jā. Jā. Tas vārdiņš. Nu, centies. Viens jau ir. Jā, viens ir. Viens ir. Pa katru 10 eiro. Saprati? Varbūt tev tas darbojas. Jā, nedarbojas. Es tev iekasēšu. Man nav 10 eiro vienkārši. Nu, kas? Es tev kredītā. Labi. Jā, bet tieši rudenī, kad krīt lapas un sniegs, ir jādara sakojošies. Jāpļau zāles. Domāju, ka jūs arī visi to darat. Paskatīsimies, kā tas notiek galvaspilsētā Rīgā. Oktobra beigās saimnieks savas mājas pagalmā ieraudzītu tik īsu zāli, visticamāk viņš pļāvēju izslēgtu un noliktu ziemas guļā. Tikai ne Rīgas mikrorajonos. Jau vairākus gadus kopš Rīgas namu pārvaldnieks piemājas teritoriju zālienu pļaušanai algo ārpakalpojumu sniedzējus, daudz vietu iedzīvotāji ir patiesu neizpratni vēro, kā tiek iztērēta viņu nauda. Skatot iesūtītos foto un video materiālus no pļaujas svētkiem dažādos gada laikos, nērti jautājumi rodas viens pēc otra. Vienkārši man nosauciet, kam man jāmaksa naudu par to, ka cilvēks strādā. Šeit nav zāle 20 cm augstumā. Te ir stīrā smilts. Jā, mēs atteicamies. Pilnīgi droši varat rakstīt. Ja te ir zāle kaut kur, tad parādiet man, ko te var pļaut. Te ir tīrā smilts palikusi. Pie svelnes 30 grādi, kad nekas neaug, lietus nav. Tagad sniegs, lapas. Mums tās tā kā pļaušana vajadzīga, lai lapas sasmalcinātu. Nu, kādas lapas? Ja mēs maksājam par pļaušanu, mums smalcina lapas. Es nepiegrītu lapas smalcināšanai vai sniega dzenāšanai. No četrām pļaušanas reizēm divreiz Daugavgrīvā strādājušas krietnas brigādes. Tad trešā un ceturtā reize atkal visi iet atpakaļ. Pļāvēji paliek tādi bomzīgāki un ņirdzīgāki, nu, nevisai pieklājīgi. Un tā zemsēdze tiek atkal... sadragāta un tā pļaušana notiek bezjēdzīgi. Ziepniekkalnā Bruknes ielas 14. Nama iekšpagalmā pēc pļaušanas 20. Oktobrī rodas iespējas, ka plašais mauriņš izmantots nelegālām drifta sacensībām. Turklāt iepriekš zāle pļauta pirms pavisam neilga laika oktobra sākumā. Pirmais, vai cilvēks tā darītu savā dārzā? Nu, es tā nedarītu, jo man tas dārzs būtu. Otrs paskatījos informāciju, kā mauriņš ir jāsagatavo ziemai. Viņš ir jāpļauj augstāk. Un pēdējā brīdī arī nevajag pļaut, tāpēc, ka ir labi pārziemot. Jā, mauriņiem ir jābūt nopļautam, bet tajā pašā laikā ir zālē jāatstāja kaut kāds stiebrs, lai tā normāli pārziemotu. Galvenais rādītājs ir tāds, ka zemei cauri nevajadzētu spīdēt. Lai pļautu četras reizes, ir jābūt zālei. Ja tās nav, kāpēc ir jāpļauj? Lai paņemtu no mājas naudu un viss? Ķengaraga apkaimes iedzīvotājs Gīns Kaunists ar domu biedriem jau pirms gada bija uz tikšanos un saņēma solījumus gan no Rīgas domas deputātiem, gan no Rīgas namu pārvaldnieka vadības, gan no mājokļu un vides departamenta, ka tiks sekots ārpakalpojumu sniedzēju darba kvalitātei. Rezultātā šķiet, ka zāles pļāvēju uz traktora rīko sacensības, kurš ātrāk nopļaus. Mums tika solījis, tiešām jā, mēs pastrādāsim. Mēs runāsim gan par biežumu, gan par liederību, gan par kvalitāti, un viss šie solim ir vējā. Mums tā atkal pirmdien pļāve, un arī pagājušā nedēļa nogalē, kur es stāvēju klāt fiziski, tur ir labi ar trimerīti. Citur izskrien ar to traktoru, un patiešām tā zemesedze ir izjundīta, un kur tas sliktākais ir, ka tas beigsies vienkārši to, ka
melni punkti, zāle izraut ar saknēm, tad tur kāds varbūt suns noiet pačurā un tā tālāk. Beigās tā zāle pamazām, tas ir redzams, te zemesnieki parādīšu, tā zāle sāk iznīkt. Rīgas domas mājokļu un vidas departaments saņēma iedzīvotāju iesniegumu, lūdza Rīgas nama pārvaldniekam paskaidrojumus, to saņēma par situāciju un aicināja uzņēmumu rūpīgāk sekot līdz ārpakalpojumu darbu izpildē. Ikdienas darbus kontrolēt un dot uzdevumus par ikdienas darbiem departaments uzņēmumam nevar. Savukārt uzņēmums, kam būtu jārūpējis, lai iedzīvotāji maksātā nauda tiktu izmantota liederīgi un par kvalitatīviem pakalpojumiem, atbild, ka šogad no iedzīvotājiem saņemts mazāk sūdzību par zāles pļaušanas kvalitāti nekā pērn. Un saistībā ar lietaino laiku rudenī pļaušanas darbi ielguši. Pakalpojumu kvalitāte tiek uzraudzīta atbilstoši kontrolas plānam. Katrs gadījums tiek vērtēts individuāli un tiek vērtēta arī pakalpojumu sniedzēja atbildība. Vietās, kur ir nelīdzena virsma, kurmi rakumi, augsnes sanesumi, pļaujot var rasties robi, atkarībā no augsnes īpatnībām. Šobrīd pļaušanas pēdu rašanos pastiprina arī mitrā grunts. Ja tiek konstatētas nepilnības zāles pļaušanas pakalpojumu sniegšanā, Rīgas nama pārvaldnieks piemēro līgumā noteiktās sankcijas, kā arī pakalpojumu sniedzējiem var būt jānodrošina augsnes nolīdzināšana atsevišķās zālienu bojājuma vietās, jāiesēj zālienu sēklus vai citādi jānovērš veikto darbu laikā radītie defekti. Pagaidām gan nav zināms, vai un kā tiks novērsti rudens pļaujas laikā radītie defekti un vai Rīgas nama pārvaldnieks tos vispār uzskatīs par defektiem. Komunikācijā ar iedzīvotājiem pārvaldnieks nesotas atsaucīgākais sarunu biedrs. Ja es dzīvoju caurupmājā, es arī esmu mierā, es redzu, ka man sabojāt zālienes, es to naudu nemaksāšu. Es izmāju, ka tas cilvēks iesies zāli no jauna vai nāks vēlreiz. Pa iedzīvotāju naudu mums vienkārši mums ir pavirš darbs. Par kur mēs rakstam un piedāvājam arī konstruktīvus risinājumus Rīgas domai deputātiem, Rīgas nama pārvaldniekam, bet līdz šim to izmaiņu nav. Ieteikums, lai Rīgas nama pārvaldnieks ņemtu nopietni iedzīvotāju sūdzības no mājokļu un vides departamenta ir lūkāts. Ja ir ļoti slikti veikti darbi un ir kaut kas sabojāts, ir arī iespēja vērsties pašvaldības policijai, lai noformē šo faktu un pēc tam var vērsties tālāk. Pašvaldības policija pat labam ir pārņēmusi arī administratīvās inspekcijas funkcijas. Cerams, ka šajā sezonā pļaušanas darbi ir beigušies, taču pavasarī raidījums 4. Studija pie šī stāsta noteikti atgriezīsies, lai noskaidrotu, vai solītās izmaiņas iedzīvotājiem ir izredzes piedzīvot. Jana Vītoļņa, Igors Stāts, 4. Studija. Paldies par video! Rudens pļauj. Rudens pļauj bija labi, jā. Ko lai saka? Piķis, jā, apgūst. Nu, vairs, jā. Tāpēc jau tas ir. Nu, forši, ne, nu, cilvēki izklēdējās. Ko vēl? Agrāk mikrorajonais, protams, bija kārtīgi sētnieki katrai mājai. Viņi atbildēja par zāles pļaušanu, par lapu grābšanu, par visu, par ko sētniekam jāatbild. Nu, un tad, attiecīgi, sētnieks vairs nevarēja dabūt darbā, jo izrādās, ka sētnieks par saviem 500-400 eiro negrib strādāt un ar sniega lāpstu ziemā. Pļaut zāli. Jā, un lielākoties jau tas pēdējā laikā, protams, bija kundzes stipri gados, un tas būtu viens. Un tad viņi izdomēja risinājumu, ārpakalpojumu, un saradās milzīgi daudz dažādu firmu, visticamāk zem tiem pašu Rīgas domas deputātiem netīšām, tur, ja, kas saņem pakalpojumus par zāles pļaušanu. Tas pats attiecās arī starp citu ziemā par sniega tīrīšanu, kad sniega nav. Bet traktors ir bijis. Bet kad sniegs ir? Nē, divas reizes traktors ir bijis, jā. Vienkārši viņš bija izkus, jūs neredzējāt sniegu. Jā, jā, bet kad sniegs ir, tad nevienu traktora nav nevienu, jā, jo jā. Ir pārāk liela nosmaņa. Jo mēs neesam gatavi, mēs vienmēr esam visam gatavi, tikai ziem atnāc prātru. Jā, nesagatavot. Un līdzekļi jau ir beigušies. Jā. Nu, lūk, jā, un Purciemā tieši tā patās pļauj. Tieši tāpat pļauj un tik tiešām. Bet tas ir arī cilvēku kvalitātes jautājums, strādnieku kvalitātes jautājums, kas tas ir pa cilvēku, kurš to dara, attieksme pret darbu. Un ja viņam nav nekāds attieksmes un nekāds zināšana par to, nu tad rezultāts ir diezgan skumšs. Man jau, protams, patīk Purciemā tagad var redzēt izejot no mājas, ceļš pie manas mājas. Ja agrāk bija sētnieks, kurš smuki sagrāva no rīta lapas, un uz pēcpusdienu jau viss bija savākts, tad tagad ir jānovēro interesants, tāds vērojums manis. Ā, tur arī stāv viens brigadieris, stāv pieci vietējie Purciem bomži, ar diviem maisiem, nu tad viņu to maisu tur šņabi iedzerot pa starpai lēnā, garā kaut ko tur mēģina izdarīt.
Ārpakalpojums. Bet ražīgums ir nekāds, protams, attieksme tieši tāda pati. Un, demžēl. Nu, ko, nu, ten, te, ja bardaku ievieš, nu, tad bardaks arī būs. Nu, tas tik skaidrs. Dodamies tālāk. Dodamies tālāk, jā, bet reku parādam virsrakstu, suitiem sirds pilna, Latvija jau reiz zaudējis taburagu. Atkal pakļausimies svežzemju interesēm. Par ko tad šeit ir runa? Kaspār, par ko šeit ir runa? Ko? Es nezinu. Kā tu nezini, tu pats esi ielicis? Suitiem vienkārši ir pilna sirds. Ā, vienkārši pilna sirds. Nē, nē, nu vējpārk. Viņiem novadu atņēma sākot, ne viņas tur, nu, tu pievienoja attiecīgi. Tad viņiem tagad vējpārku grib būvēt jūrā ar, cik es saprotu, pārāk tuvu krasta līnijai, līdz ar to tas 20... sauriets būs. Ar caur vēja ģeneratoriem. 20 līdz 60 vēja turbīnas būs, jā, 2800 jaunas darbvietas redzēs. Bet kur radās 2800 jaunas darbvietas? Nu, kamēr uzstāda. Pie tam šitās būs ellīgi augsts, es tā lasīju, jā. Bet kā tur bija minēts 300 metri, bet tas ir ļoti augsti. Nu, es pieļauju, ka daļa iet, protams, zem ūdens iekšā, vai ne? Es pat nezinu, kā tur ir domāts un plānots, bet nu... Vai 300 metri tas ir platuma? Nu kā, saskaita kopā katru staru? Tam 15 km attālumā no krasta, nepieciešami 50 km. Pie Jūrkalnes plāno 300 metrus garus, nē, 300 metrus augstus vēģeni. Vēlos, es to saku. Varbūt tur kļūda kaut kādi 30 metri. 300 metri? Tas ir un vēl jūrā? Jā. Apgūstam. Nu, nevēl suitas atraukušies, jo, nu, mēs taču zinām, ka nekāda ekonomiskā pienesuma no tā visa nav, tā ir kārtējā naudas norakstīšana. Kā tu tikai protams, saki, tev nav nekāda pamatojuma tam ekonomiskā. Tā kā tu tikai, jā, kārtējo reizi kul, jā. Ko es nezinu, ko tu kuli, bet nu. Kādas zivis, Silvestri, kādi putni, tur jau sen nekā vairāk putni nav. Putni teik kādam citam. Bet, protams, ka vai tiešām jūs Latvijas Tautas kanāla skatītāji gribat skaistā saulrietā jūras krastā vasarā vērot saulrietu caur šiem? Tur jau vēl skaņa ar no viņiem būs no 300 metri augstumu. Noteikti. Jā, nu skaisti, bet nu ko turpinājumā mums te bija viens sižets par to, ka Latvija jākļūst par bezskaidras naudas valsti. Atceries, tur tā viena kundzīte tur baigi izrunājās un skaidroja, kāpēc un tā tālāk. Nu redz, ko par to saka advokāts Juris Salvedis Vārpiņš. Varam parādīt video? Ja mēs runājam par skaidro naudu, jautājums ir, kādēļ mēs gribam no viņas atteikties. Kas tas galvenais mērķis, jo tas, kas izskanēja, kas bija, kad cīnīties ar noziedzību un tā tālāk, tas ir pilnīgās muļķības, jo pamatā vismaz, cik man ir iznācis saskarties, kā saka, aizstāvot klientus un tā tālāk, šobrīd ir kriptovalūta un daudz citu veidu, tā skaidrā nauda vairāk nestaigā ar koferīšiem un nenēsā. Tātad tie cilvēki, kas to ierosina, mazliet viņi atpalikuši no tā, kas notiek mūsdienās. Un tas ir neiespējami arī faktiski gan no tādām normālām cilvēktiesībām, es uzskatu, jo pirmkārt, pietik tagad bija tā pārdiena vētra, kad nedarbojās elektrība, nekas nedarbojās vispār pat, ja vēl nebūtu arī nauda, ko nopirkt ūdeni veikalā, tad... 4 stundām. Nebija 4 stundas, bija 24, te patās ārpus Rīgas, te patās Rīgas pierobežā. Te vēl kaut kur dūlāki bijis. Nē, tas ir pilnīgi neiespējams. Jā, Vladimirs Makāros no Saukrastiem ziņoja, ka viņam tur ilgākā diennakti nekas nebija. Nē, te ļoti daudziem. Un šeit, šajā gadījumā, vēl vakar televīzijas sižets bija, ka Rēzeknē autobusu biļetes nav nopirktā karti jāpērka naudu. Un ko darīs tie lauku cilvēki, kur vispār no kartēm nereiķinās? Dienestiem varētu jāinteresēt, jo pēc kartas var izsekot, kur tu staigā, kur tu pērc, ko tu pērc. Tā ir varbūt datu vākšana, varbūt vidam ir vieglāk strādāt. Es nezinu, bankām, jā, bankām nāks procenti no katra, tā teikt, transakcijas saucamās. Mm-hmm. Nu, bet jēgas es tam neredzu. Ok. Divi. Jā, otrais, mēs nevaram šo izgriezt. Nē, nevaram. Tā 20 eiro jau man ir. Nav tev nekādi 20 eiro. Viņš nemaz necer. Nav pat arī 10. Viss labi, ne par to. Paldies par sižetu. Nu, lūk, TV24 arī parādās jau tāds narratīvs un arī sabiedriskajā medijā, kad cilvēki atļaujās valdību nosaukt par idiotiem.
Un tie, kas cenšas bīdīt cauri visu to bezskaidrs naudas, mēs jau sākumā atļāvāmies. Kāpēc? Jā. Nu, redziet, nu nemaz izrādās tie sazvērstības teorija piekritē nav tādi. Nav. Polīts Eprūdis izrādās, kā arī cienījami advokāti pilnīgi piekrīt šai pozīcijai. Nu, tik tiešām tie, kas grib atmazgāt un nelegāli nodarboties ar to, ko viņi nodarbojās, nu, to dara. Čemodāniņos nestāja. Ne čemodāniņos, tieši tā, jo to ir grūtāk izkontrolēt. Tādēļ tas arguments, apkurot ēnu ekonomiku, miļa, tieciet galā ar sevi un pēc tam šitas muļķības centieties iebarot kādam. Nu, ko, nu, nu, ko iebarot? Taisnība jau ir. Jā. Nu, kas mums tur tālāk ir? Kas mums tik te nav? Klausies, es gribu atrast, es nebiju ielicis, es biju aizmirsis šito ielikt. Rekuri. Bet, kas man visvairāk uzjautrina, jā, parādam virsrakstu. Bankas Citadele vadītājs Latvijas banku piedāvātie pakalpojumi ir vieni no labākajiem Eiropā. Atgādināšu, bankas Citadele, kura par niekā 55 reizēm paaugstināja cenrādi, ja? Un šitas te pie tam viņš pat nav latvietis, viņš ir Juhans Okerblūms. Es atvainoju, es sasmējās. Zin, šeit ir jāsaka tā, ir tas teiciens, kas sunim asti cels? Jā. Jā, nepāc, jā. Kādēļ viņš nepastāstīja, kā izveidojās viņa vadītā Citadele, un kas tur notika Pareks banku, un kas tur notika Kargin Krasovicki, un kas tur notika ar Godmanu, un kas tur notika ar tiem miljārdiem nodokļu maksātāju naudas, un kur viņi visi palika. Un to jau viņš aizmirs, jā. Protams, tas nav svarīgi, un tam nav nekāds sakara ar viņa vadīto banku. Viņš nezin. Protams, ka labākie, kur vēl Eiropā šādi apkārš cilvēkus ar šādām procentu likmēm un ņirgāšanos pa viņu. Kur vēl? Nu, tikai Latvijā. Un redz, ko reku atceries, mums bija tie drausmīgā vērta, nu viņi tiešām bija drausmīga to lielo krusu un tā tālāk vasarā. Un tā tur solījās naudu, nu tik būs. Valsts atbalsts un solīja, un tad notika neparedzētais, un tad parādīsies zemkopības ministrs Krauze. Jā. Bet kur parādās Krauze, tur ir... Naudas nav. Tur ir... Naudas nav. Jā, bet viņš jau piedāvā, viņš ir atradis risinājumu izsniegt kredītus. Tu varam parādīt video, jā? 7. augusta Bētra Dobeles novadā nopostīja arī zemnieku saimniecību un citu komersantu ražošanas ēkas, un vēl šobrīd daudz jumti gaida savu meistaru. Ražošanas ēku atjaunošanai kopš septembra sākuma ir iespēja pieteikties lauka attīstības programmas kārtā ieguldījumu materiālos aktīvos, kuru kopējais finansējums ir 3 miljoni eiro. Ir saņemti 45 iesniegumi par nepilnu miljonu eiro. Par ko viņi vēlas saņemt naudu, teiksim, lai varētu šos jumtus un šīs jumta konstrukcijas salabot pēc šīs vētras sekām. Šī ir programma, kur šī atbalsta intensitāte mazām saimniecībām ir 80%, pārējām ir 40+. Bet ir vēl viena programma, teiksim, mazo lauksaimnieku atbalsts, kur pieteikšanās kā reiz ir sākusies. Šeit šis līdzfinansējums ir 15% tikai. Un es aicinātu, teiksim, tie, kas ir mazi saimnieki, ar mazu apgrozījumu 15, 20 vai arī tikai 5 vai 3, nāktu šo programmu. Lai gan ziemai šobrīd jau krietni paaugšies un ir cerības, ka nākamais gads varētu būt labāks, zemnieku lielākā sāpe ir vētras nopostītā šī gada raža. Raudi ziemai sējumi bija ļoti labi. Nu šobrīd jau tā grūti pateikt, cik varēja būt tā raža, bet praktiski ne mazāk kā 7 tonnas. Un mans tas zudums ir 80% no gada ienākumiem. Zemkopības ministrs uz tikšanos Dobelēs apbraukšos zemniekus gan neiepriecināja. Tās augtās helikoptera naudas nebūšot. Pirmkārt, tas nebūšot godīgi pret tiem zemniekiem, kur sējums apdrošinājuši. Mēs šobrīd strādājām, lai Altumā būtu pieejama par ļoti zemiem kredītu procentiem programma, apgrozāmiem līdzekļi tieši šajā gadā, kad ir krīze visā Latvijā. Bet tur ir viens bet, jo jāatbilst pēc finanšu datiem šīm saimniecībām jākvalificējās. Pēc šiem te postījumiem lielākā daļa no šīm saimniecībām nekvalificējās, jo viņu apgrozāmie līdzekļi ir beigušies. Teiksim, operatīvie finanšu dati ir ļoti slikti, viņam nav ieņēmumi, ir tikai izdevumi. Un tā ir tā problēma, ja viņu neatrisina, īstenībā viņi nemaz šo te naudu nevar dabūt. Klātsošo domas gan dalās, ko iesākt ar mazajiem zemniekiem, kuri paļaujas uz atbalstiem un sējumus neapdrošina.
skaidrs, ka risks primāri ir jāuzņemas nevis sabiedrībai kopumā uz valsts budžetu, bet pašiem lauksaimniekiem, bet ir jautājums par to, kā vai tiešām šobrīd mēs atļaujam nomiet arī tām saimniecībām, kuras apdrošināšana nav iegādājušās. Man nebija vētra, tad bija krusa pagājušā gadā, aizpagājušā gadā bija veldre, un vienmēr es saņemu atbalstu, un es apbrīnoju tos lauksaimniekus, ja ir valsts atbalsts, un neizmanto šo iespēju neapdrošināt un aizbildināties ar to, ka pietrūk nauda vai kaut kā tā. Es tos varu apbrīnot, jo es apdrošināšu uz pilnu programmu un guļu mierīgāk. Lai gan apdrošināšanas polises jau esot dārgāks, apdrošināšanas intensitāte ir jākāpina. Pašais Zemgalē apdrošināt apmēram 50% sējumu. Tomēr mājas darbs zemnieki ieskatā būtu jāizpild arī ministrijai. Ko Krauzes kungs varētu virzīt tiešām uz priekšu, ir, lai vismaz nesamazinās šis te atbalsta intensitāte no ministrijas puses apdrošināšanai. Jo iepriekšējos gadus ir bijuši sekti 70% no polises vērtības. Šobrīd tie ir 50, un pat tiem pašiem 50% nepietiek finansējums. Kā skaidro ministrs, nākamgad lauksaimniecībai papildus plānot 16,8 miljonu eiro, no kuriem 12 miljoni paredzēti apdrošināšanas valsts atbalstam un kredītprocentu samazinājumam. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Jā, paldies Silvestram. Atkal jau bija komentāri no viņa puses, bet es viņu saprotu pilnībā. Nu, ko? Rezultāts. Viss rezumē īsumā. Es tev tūlīt. Jūs varat apdrošināties. Nu, kur, protams, nu, bet mēs tā nedosim jums, tā neļausim jums apdrošināties. Mēs jūs piespiedīsim paņemt kredītu. Un kā interesēs tas interesanti zināt būs, ko? A, ne tās pašas bankas interesēs. Un kā intereses lobē Krauzes kungs, ko? Jā, un te ir tas pats stāsts, ko norāda arī zemnieks, saimniecības vadītājs. Zemnieks saimniecības vadītājs, jā, saimnieks. Ka, jā, nu atbalsts viņu piesniedz, bet tev ir jākvalificē, jāsatiec cik šim atbalstam, bet par cik apgrozāmi līdzekļi un zaudējumi vecs dēļ ir ļoti liela, tu jau vairs nekvalificējies. Līdz ar to šādu stāstu mēs līdzīgi atbalstu no valsts dzirdējam arī Covid laikā dažādiem uzņēmumiem, kuriem vajadzēja parādīt savus apgrozāmos līdzekļus, sasniegt kaut kādu zināmu apjomu, un tad viņi varēja uz kaut kādu kompensāciju tur cerēt. Bet par cik Covid laikā apgrozījumi nekāda nebija, un bija milzīgs kritums, un neskatījās pret iepriekšējiem gadiem, tad jūs, diemžēl, nekvalificēties. Lūk, it kā ar vienu roku, tā kā dodam, sakam, solam, bet realitātē viss ir izdarīts, lai neko neiedotu un neko nepalīdzētu nevienam. Un ko nozīmē Krauzes? Es viņu saukšu par vīrietis Krauze. Vīrietis Krauze, vēršos pie jums. Ko nozīmē, tas nebūtu taisnīgi atbalstīt cilvēks, kas ir cietuši vētras radītojas postīgumēs, jo, redz, tas nebūs taisnīgi pret tiem, kas ir apdrošinājušies. Nu, pietni. Un cik tādu ir, kas var apdrošināt un kam ir brīvi līdzekļi, kas var to ieguldīt vispār? Ko tas tagad nozīmē? Un Krauze, kāds sagas ir Krauzēm ar bankām, un ko viņš tik tiešām kā mārs uz lobē? Un par Krauzi mums šodien raidījumā būs daudz interesanta lieta. Būs vēl, bet tas nākamajā tēmā. Bet zemnieki, tēmā, jūs turieties, naudas nav, bet jūs turieties. Tāpat NMPD, tātad ārsti, mediķi, tāpat ugunsdzēsēji, policisti, robežsargi un visi, kas lauž kājas un rokas. Jā, turieties. Turieties, naudas nav. Nu ko? Nu, ejam tālāk. Ejam tālāk, jā. Te Kaspar varēs izpildīties. Tu mēs parādīsim tagad virsrakstiņu, jā, Sluči īstā vēstule Kristovskim esot vēl briesmīgāka. Mums ir tāds Dzirds Valdis, jā. Nu, kurš savu laiku bijis gan Pilsoniskās savienības biedrs, gan Latvijas ceļā viņš ir Latvijas neceļos un vienotībā, un viņš pat priekšsēdētājs ir bijis un tā tālāk. Un viņš pat ir bijis aizsardzības ministrs, un vēl viņš ir bijis. Nu, kas tik viņš nav bijis? Vai kas tik viņš vienīgais viņš nevarēja ielikt kloķi Aivaram. Jā. Tas viņam neizdevās. Kaut kur Ventspils, domāju, viņš tagad arī vēl tur sēž. Nu, kaut ko tur, nu, tagad jau Rīgā. Nē, man šeit joprojām Ventspils deputāte pašvaldībā. Labi. Bet, nu, jebkurā gadījumā, par ko tad tajai vēstulē bija, Kaspar, tu zini labāk? Nu, par vēstulē es tagad parādītu vienkārši virsrakstiņu, vēlreiz Silvestri. Vēlreiz, jā, labi. Jā. Sluči īstā vēstule Kristovskim esot vēl briesmīgāka, un ar vēstuli jūs varat iepazīties pietiek.com, tā tur ir nopublicēta, un mēs vienkārši tagad dodam iespēju piefiksēt šo
faktu kā tādu, bet tajā vēstulē, kad savulaik Dzirdis Valsts Kristovskis bija aizsardzības ministrs, tika norādītas ļoti nacionalistiski cilvēkus apdraudošas lietas, kurām Dzirdis Valsts Kristovskis ir piekritis, proti līdz tam, ka ir nepareiziem cilvēkiem jāatņem pilsonība, daudz ir jāizsūt no valsts, ja viņi neatbalsta attiecīgi vienu otru pozīciju, tādi fašistiski, nacistiski izteikumi no šī vēstules autora, bet ar šo vēstuli jūs paši varat iepazīties. Kādēļ mēs pievērsāmies tā garām ejotai vēstulei, būs arī viens video sižets, kurā tiešām, jā, Valdis Kristovskis lato lapsas vārdiem varētu aiztaisīt savu muti un paklusēt par valsts drošību, jo tieši Dzirdis Valsts Kristovskis bija tas, kurš likvidēja 12 zemesardzes bataljonus savulaik. Uzskatot, ka, nu redziet, Latvijā tā lieta nav vajadzīga, jā. Nelaimi tā, ka es šobrīd to video nevaru atrast. Kādēļ tu nevaru atrast? Tu man pasaka, kur tu viņu ieliki. Labi. Re, kur ir tas video atradu, tad paskatāmies video. Tavas pārdomas par tiem virsrakstiem, to saturu, ko mēs patērējam šobrīd no valsts augstām amatpersonām, tā ir, kas tā, gatavošana vai kas nedošu atbūžu variants? Kas ir? Kā mums to saprast kā sabiedrībai? Vai kā tu to saproti? Tad, kad es paskatījos uz to mūsu šodienas programmu. Raideri? Jā, raideri. Un uz tiem cilvēkiem, kas ir paaicināti, es nevarēju saprast, vai tas ir tāda netīšām sanācis, vai tas ir ar kaut kādu fantastisku dziļu aprēķinu, jo mēs pašlaik sēžam kompānijā, kur ir viens cilvēks, kurš pilnīgi pareizi stāsta, kā viņš 15 gadus nav bijis valdības apritē. Pirms tam viņš kādreiz ir bijis valdības apritē. Šis ir cilvēks, kurš 2002. Gadā pats personiski izperināja, kā viņš tagad saka, par citām lietām fantastiski sabalansētu, pārdomātu, mērtiecīgu un tā tālāk plānu, kura rezultātā, un citēšu precīzi, no 32 zemesardzes bataljoniem 12 tika likvidēti ar pamatojumu, kā. Un tagad klausieties. Ir grūti 32 vietās nodrošināt zemesargiem mini apmācības, turklāt, lai tās būtu vienotā kvalitātē. Nav pieļaujams, ka ieroči ir izkaisīti pa visu valsti. Mums ir jāizveido aizsardzības novadu zemesardzes vienības atbalstoši NATO militārās savienības principiem. Šieši pašas frāzes tagad tiek runātas atkal. Un šis te konkrētais cilvēks, kurš ir ļoti konkrēti atbildīgs par šo te zemesardzes puses iznīcināšanu, par to, ka apbruņotas tautas vietā mums palika atsevišķas vienības, kurās visi ieroči stāvēja, visi kopā salikt, lai viņas var viegli savākt, tad, kad ir kaut kāds uzbrukums. Tagad mums atkal tiek runāts taisni tas pats. Tas ir tas, kas man ir sakām šajā sakarā. Un šī ir valdošā partija, kas atkal runā šīs pašas lietas. Un rezultāts atkal būs visticamākais tāds pats. Dievs! Kasparam te būs turpina. Paldies, Lato! Lato kā vienmēr Lato līmenī, bet es atgriezties vēlos vēlreiz pie vēstules, pie Pilsoniskās saimnības biedrā SV ārstā Aivara Sluča 2009. Gada 14. Oktobra vēstule ar nosaukumu Vai latvieši padodas, kuru viņš rakstījis ir tolaik Dzirdam Valdim Kristovskim, kuru mēs nu pat redzējam, kā Lato Lapsmuk viņu nopēra. Jā. Jāuzsver uzreiz, ka atbildes minēto vēstuli Pilsoniskās savienības un vienotības priekšsēdētājs, pašreizējais ārlietu ministrs, uz to brīdi Dzirdis Valsts Kristovskis bija ārlietu ministrs, ka es saku, viņš bija daudz, kur bija. Sāka ar vārdiem: piekrītu tavam redzējumam un vērtējumam.
Un kam tad viņš ir piekritis? Sluts vēstulē Kristovskim pauž satraukumu par dažādu superpatriotu latviešu, viņa prāt pārāk lojālu attieksmi pret Latvijas krieviem, jo viņi ir balti un kristieši. Pēc Sluša teiktā latviešu politiķiem jābūt daudz, daudz radikālākiem un drosmīgākiem cīņā par latvisku Latviju. Demonstrācijas ielās neko nedošot. Nacionāliem patriotiskiem latviešiem vajag iegūt kontroli Saeimā. Tam vajag 65 līdz 70 vietas nākošajās vēlēšanās latviešu apvienībai. Tad šī apvienība izdarītu divas lietas – deklarēt daļai ārkārtas stāvokli Latvijā, lai apietu korumpētos ierēģņus un tiesas un paplašinātu stukaču likumus, lai izmantotu mazo zagļu liecības pret lielajiem, atvieglojot mazajiem sodus un pat maksājot viņiem prēmijas par sevišķi vērtīgām liecībām. Klāstas Slucis. Pilsoniskās savienības biedrs Slucis arī pauž viedokli Kristovskim, ka vajag apcietināt vismaz 1000 lielāko blēžu un zagļu Latvijā un atņemt visus viņu īpašumus arī ārzemju bankās. Slucis arī nosauc konkrētus apcietināmo uzvārdus. Un tātad tie ir Šķēle, Godmanis, Kargins, Šlesers, Kalvītis, Aldermani un citus. Rietumos par viena ierēģņa pirkšanu var dabūt 20 gadus cietumā. Cik tad Karginam, kas ir nopircis simtiem, jautā Slucis. Un tālāk jūs paši varat izlasīt šo vēstuli pietiekuma portālā, bet ko tad Kristovskis, es vēlreiz atgādināšu, uzsvēra vēstules sākumā atbildot Slucim? Piekrītu tavam redzējumam un vērtējumam. Tātad šeit iet runa par būtībā valsts apvērsumu un tādiem radikāliem līdzekļiem. Un tas ir tajā brīdī ārlietu ministrs. Tā kā kādēļ Kristovskis šobrīd atkal parādās pie apvāršņiem dažādos televīzijos un portālos, varam domāt tikai un skatīties, varbūt tiek gatavots jau jaunajā valdībā kāds amats šim latviskajam patriotam, kurš iznīcināja 12 zemesādes patriotas. Tu zini, es nebrīnītos, ja viņu paņemtu un aizsardzības ministrā ieliktu amatā. Jā. Es patiešām Latvijā ne pa ko nebrīnītos. Jā. Bet interesanti, kas par mūsu vēro acīm redzot tik pamatīgi, ka tu saprotiesi, tu ieliec rakstu saiti, vai saiti uz rakstu. Jā. Un bilde nomainījusies. Nomainījusies. Tu tieši bildi tomēr, gribēji parādīt. Jā. Bet mēs varam parādīt, jo mēs uztaisam skrīnus. Tā kā varam parādīt skrīnu, jā, tā, tad, tas arī nav latviski. Ekrānšāviņus. Tātad optimizācija Saeimas administrācijā par 10% samazās amata vietu skaitu. Izlasot šo virsrakstu, kāds varbūt jau sapriecājās, nepriecājieties, ne jau deputātus samazinās. Tikai apkalpojošo personālu. Jā, bet jā. Stāsts nav par to. Bet bilde skaista. Pieversiet uzmanību, kādu bildi ir atsūtījis Saeimas preses dienests. Saeimas preses dienests ir atsūtījis lūk šādu bildi. Un bildē redzams Ukrainas parlaments, nevis Latvijas parlaments. Jā, tad tāpēc arī nomainījuši, saprot. Upsī deizī, jā, ja, no kas, serijas. Ko mēs vēl nezinām. Nu, tu zini ar to, ko mēs vēl nezinām, man par to jautājumu vispār ļoti daudz jautājumu. Vēlāk, pēdējā laikā vienkārši sabiedriskās medijos viņi pieļauj ļoti, ļoti daudz dažādu kļūdu, nesaskaņotu viedokļu. Viens saka, ka tā, otrs saka, ka tā, pēc tam viņi maina, pēc tam atsauc, pēc tam pārsauc un veidojas pilnīgs bardaks. Mums pašiem pilnīgi jau nevaram orientēties, kurā virzienā mēs peldam, tad vismaz mēs zinājām, ka pareizā. Tagad viņi sāk izmantot mūsu retoriku brīžiem, jā, un O jā, un sveicien dažu labu opozīcijas partiju pārstāvēm nesaukšu vārdā un tā tālāk, bet ja tu nozodz bildi, nu vismaz uzliec parakstu, kad nu, tu esi viņu paņēmus no turienes vai turienes, tā, kas to izdarīja, sapratīs. Nav korekti. Es domāju, ka parādam virsrakstu, jā, policijā sākta resoriskā pārbaude par grāmatu tur lejā. Nu, neba no mūsu policija būtu pat to sākus darīt, ja nebūtu bijis kāds iesniegums. Paldies tam cilvēkam, kurš uzrakstīja šo te iesniegumu. Ja? Iesniegumi ir bijis vairāk iesniegumi, un skatīsimies, ar ko tas viss beigsies, jo par pamatu ir ņemts bērnu tiesību aizsardzības likuma 50. Panta, 1. un 2. Punkts. Kas šo iesniedzēju prāti pārkāpts. Latvijas Tautas kanāls pievienoja šiem iesniedzējiem, viņš ir pārkāpts. Cits jautājums, kā policija šo visu
reaģēs un kāds būs rezultāts. Un pirms gadiem četriem, kad es līdzīgi šo pantu arī iesniegumā norādīju, kad atceraties bija skandāls par Eirovīzijas dziesmu, kurā Samantīnas dziesma, kur uz skatuves publiski skupstījās sievietes un šādā veidā erotiska rakstura, pornogrāfiska rakstura un ideoloģiska rakstura satura informācija tika sniegta. Nu, toreiz tas viss beidzās ne ar ko, jo, protams, ka es tur saskatīju to, kā tur nav. Jā. Nu, lūk. Nu jā, nu jā. Nu, tu neesi vienkārši ne Evika, ne nekāds cits. Jā. Bet nu, tie, kas seko, būs jau ievērojuši, ka mēs lēnītiem tā pārējiem uz Stambulas konvencijas jautājumu, kur jāsaka, kura jau raidījumu mēs rakstam trešdienā, tad otrdienā. Diemžēl mūsu valdība viņu ratificē, kas gan nav nekāds lielais pārsteigums. Nē, es to palabošu. Otru dienu ministru kabinets sēdē valdība vienojās labklājības ministrijas likumprojektu virzīt uz Saeimu. Ja Saeima nobalsos, tad tas tiks ratificēts. Jā, protams, nevis... ne, valdība viņu ratificēja. Nē, viņi apstiprināja, ka viņi dod savu akceptu, ka vajag ratificēt. Bet to, vai tas notiks, to lems Saeima. Nē, lems galvārds ir Saeima. Jā, tas ir pilnīgi skaidrs. Pie tam, cik man zināms, tad tur nav bijis vispār nekāda balsojuma, nekā tamlīdz, nu, protams, neviens jau no valdības ministriem negribēja nozīmēties. Nu, izņemot pāris agresīvos, visdrīzākais, kur vienotība, jā, kura visām četrām par un tā tālāk, jā. Bet nu, tad paskatīsimies, varbūt ne mūsu viedokli, mēs jau tā katrā raidījumā par to Stambulas konvenciju, bet paskatīsimies. Psihoterapeits Nils Saks Konstantīnos, jā, parādam video. Man pašam ir tāds, ko es īsti gribētu piemest šajā visā no vēl no citas puses, kāpēc man šķiet, ka šī konvencija patiesībā Latvijai nav laba lieta. Ir tāpēc, ka tā pavērš vardarbību tādā ļoti šaurā nozīmē, un mēs runājam par vardarbību kā par lietu, kas notiek ģimenē, un kurā vīrietis vienmēr ir varmāk un sieviete vienmēr ir upuris. Un tā rada šo te sajūtu, ka tā ir tā vardarbība. Un tā noliek vīrieti kā pēc dzimuma. Principā tā ir ārkārtīgi stigmatizējuša lieta, diskriminējuša. Tā noliek vīrieti jau šajā varmākas lomā. Un man, protams, kā vīrietim tas nav īsti akceptējami, bet arī man kā speciālistam, kas strādā pārsvarā ar puišiem un jauniem vīriešiem. Es ļoti labi redzu, un mēs zinām pēc statistikas. Jā, vīrieši pastrādā vairāk vardarbīgos noziegumus, bet vīrieši arī ar kārtu vairāk tajos cieš. Jā, vīrieši ir gan varmākas, gan upuri ar absolūtu atrāvienu abās. Tas nav tāda lieta, kas attiektos tikai uz šiem te ģimenes vardarbībām. Otra lieta ir tā, ka, nu, ja mēs tiešām gribam risināt šo problēmu vardarbības, mēs runājam tikai par fizisko vardarbību, kur pastrādā vīrietis, bet kur paliek emocionālā vardarbība. Mēs zinām, ka sievietes var būt tieši tikpat vardarbīgas ģimeņa attiecībās. Viņas nav tieši tikpat fiziski vardarbīgas, tāpēc, ka mums ķermeņi atšķirās. Bet viņas ir varbūt tieši tikpat vardarbīgas kā vīrietis to starp ģimenes kontekstā, un tas šajā vispār netiek apskatīts. Un trešā lieta, ja mēs domājam par to, kā to risināt. Bet ja vīrietim tiek piešķirta šī varmākas loma, un vīriešiem tas nozīmē, ka mēs neredam kaut kādas atbalsta iespējas pašiem vīriešiem, un mēs viņam neredam nekādas citas iespējas saņemt atbalstu, vai vispār par to runāt, jo viens šāda atbalsta nav, jo mums pat šeit ir krīzes centri, viss ir tikai sievietēm. Visur, kur vīrietis nonāk, viņš var tiek uzskatīts vai nu tikai kā esošais vai potenciālais varmāk. Un otrs, nu viņam arī ir kauns līdz ar to loģiski meklēt palīdzību, tāpēc ka tad, ja viņš nav varmāk un ja viņš meklē palīdzību, tad viņš tiek uzskatīts par, es pat nezinu, tādu korektu terminu kā tam, bet nu ļoti nevīrišķīgu vīrieti, kurš teic, sāk sūdzēties un meklēt palīdzību. Nu, un tādā veidā mēs, protams, ka to vardarbības problēmu nerisinām. Mēs tikai nostiprinām kaut kādas tādas lomas, kurās vīrietis ir varmāk un sieviete vienmēr upuris, un tad tas ap to viss grozās. Es domāju, tā nav taisnība. Un ka mums ir, ja mēs tiešām gribam risināt vardarbību kā lietu un problēmu agresiju sabiedrībā, mums ir jāstrādā tostarp arī ar vīriešiem un tostarp arī jāpastāst drusku plašāk, kas notiek mums. Starp citu, jūsu vadītajā centrā vairāk vēršas meitenes vai puiši? Pēc vēršanās aptuveni pusi uz pusi, tas vienkārši ir iegājies, tāpēc, ka es pats esmu viens no ļoti retajiem vīriešiem, kurš strādā šajā profesijā, un līdz ar to es arī piesaistu vairāk speciālis, pirms nonāk vairāk puiša. Un starp citu, mēs piemēram redzam, un tas arī no statistikas, zēni cieši seksuālos noziegumos, aptuveni, nu,
ne 100% tikpat bieži, bet diezgan bieži līdzīgi kā meitenes. Savukārt, viņi par to runāt ļoti rēti, kad un viņi tiek uzklausīti, viņiem tas tiek vaicāts. Un tas arī ir iemesls, šeit parādās dzimuma daļa, mums bieži nonāk zēni, kuri ir bijuši pie tam pie diezgan daudzās iestādēs, bet viņi nav par to varējuši runāt, tāpēc, ka viņiem, nu, ir visi speciālās sievietes, protams, ka viņiem ir grūtāk par to runāt. Līdz ar to šī dzimuma tēma šajā kontekstā ir ļoti svarīga, tikai tā ir svarīga nu, arī no zēnu un vīriešu puses. Paldies par izsmeļošo skaidrojumu. Redz, nu. Jā. Bet Evikai tas ir pilnīgi vienalga, caur visām, nezinu, aizmugures durvīm, priekšas durvīm un tā tālāk, iztum caur tā, ka jā. Nu, taču Krišāns Kariņš taču aizbrauc atskaitīties un pateica, ka viņi to obligāti arī izdarīs. Un to viņi arī šobrīd pierāda, ka Latvijā vienīgā problēma, tā ir Stambuls komisija, nekās cits Latvijā vispār nav jārisina. Jā, nu nav gan. Nav par gan. To, cik labi ir Latvijā, būs vēl viens speciāls izlaidums pirmdien Lācī, pirmdien 18:00 vakarā ar nosaukumu Glābšanas dienesti un cilvēku dzīves cena. Nepalaidiet garām. Jā, bet tikmēr redz mūsu tā saucamie gudrinieki, gudrās galvas, gan par sevi rūpējās, un viņiem ģimenēs redz ir pat parādām virsrakstu 3, 4 un pat 5, cik kuplus ir Saeimas deputātu un ministru ģimenes. Nu, re, kā ir, viņi vienīgie rūpējās par šīs valsts demogrāfijas attīstību, ne? Jā, es gan gribēju atrast informāciju par to, kuriem Saeimas deputātiem nav vispār bērnu, kuriem ministriem nav bērnu. Uzrāvies, vai ne? Un interesanti, ka šādu informāciju ir ļoti sarežģīti atrast, jo daudzi vispār to nepublisko, daudzi norādus kaut kādu tur datu aizsardzību un vēl kaut ko. Bet tas, kādēļ es vispār gribēju to noskaidrot, tie lielākie bļāvē, kas iestājās par vardarbību ģimenē, par Stambuls konvenciju, par bērnu, tur vēl kaut ko, lielākajā daļā no šiem bļāvē nav ne ģimenes, ne bērnu. Viņam nav nekāda morāla tiesība vispār mācīt kādus, kā, ko un kas un kāpēc. Nu, pagaidām man tā informācija vēl slīd ārā, bet nu gan jau. Man jau arī kā nav, tad, bet nu, ne, bet tas tā nosacīti. Jā. Bet tas nenozīmē, ka es nevaru iestāties par dabiskām ģimenēm un vērtībām un galu galā. Nu jā, par Stambuls konvenciju vēl runāsim diezgan daudz. Un daudz vēl šoreiz, jā. Nākušajos raidījumos un varbūt arī šajā. Bet, dārgie skatītāji, vai jūs atceraties, ko jums tolaik vēl zaļie zemnieki solīja pirms vēlēšanām? Tagad viņi ir kļuvuši par zilajiem un izskatās, ka visus savus solījumus viņi ir aizmirsuši. Bet mēs šodien parādīsim, konkrēti pavilksim ārā. Jā, bet redz, nav viss tik vienkārši. Krauzes kungu, jā, kurš arī... Krauzes kungam jau ir zila žakete. Jau ir zila žakete. Jā, tā kā... Paglasīsimies kādu pirms vēlēšanu solījumu. Jā, skatāmies video. Zaļo un Zemnieku savienība tikās ar vienotību, lai pārunātu jautājumus, kas attiecās uz izglītības jomu. Mūsu nostāja pavisam skaidra. Pirmā vietā ir bērns, jaunietis, kuram ir jāsaņem kvalitatīva izglītība un kuram izglītībai jābūt pieejamai. Pieejamai tas nozīmē ne ļoti tālu no savas dzīves vietas. Vai arī vidusskolniekiem, gimnāzistiem attiecīgi ir jābūt iespējai, uzturēties internātā, kopmītnēs, dienestu viesnīcās, savas mācību iestādes tūmā. Bet galvenais uzsvars ir jaunietis un bērns centrā, kurš saņem kvalitatīvu izglītību. Šobrīd mēs redzam, ka pārmaiņas ir vajadzīgas izglītības jomā, jo kvalitāte klibo. Un Latvija krītās daudzos rādītājus. Piemēram, pēc lasīt prasmes mēs esam nokritušies, diezgan būtiski, un tā ir mūsu izglītības sistēmas problēma. Lai to visu novērstu, valstī ir cieši jāstrādā kopā ar pašvaldībām un jāieklausās bērnu un vecāku interesēs. Paldies! Nu, rādam uzreiz nākošo. Armand, nu, ka tu tagad esi iebērsies. Nokritušies viņi ir, jā. Viņi ir nokritušies. Armands Krauze ir spilts piemērs Latvijas izglītības kvalitātei, jā, nu.
Jā, nu tad tagad skatāmies otru video ar to pašu Armandu. Labdien! Es esmu Latvijas Zemnieku Savienības priekšsēdētājs. Mūsu partija viena no vecākām partijām Latvijā dibināta pirms Latvijas valsts 1917. Gadā. Un tāpēc es iestājos, un man partijas biedri iestājās, par vērtībām, kas ir nostiprinātas Satversmē, par tradicionālu ģimeni, par ģimeni, kuras pamatā ir vīrietis un sieviete. Es aicinu visiem parakstīties par grozījumiem Latvijas Republikas Satversmē, lai mēs apliecinātu to ar savu parakstu, ka mūsu senči, veidojot Satversmi un pieņemot Satversmi 20. Gadsimta sākumā, tieši domāja to, ka Latvijas tautas nācijas pastāvēšanas pamatā ir tradicionāla ģimene, kur veido vīrietis un sieviete. Parakstieties par grozījumiem Satversmē. Paldies! Te tiešām jāaplaudē. Nu, fantastika. Nu, var jau melot, bet šitā te. Jā, nu, viņš bet tam būs, šeit, būs atrunas. Šeit viņš runā Cīt. Kā Zemnieku savienības priekšsēdētājs. Jā. Mūsu partijas nostāja ir šāda. Tradicionāla ģimene, kur ir vīrietis un sieviete. Un tagad, nokļūstot valdībā, Armandiņš ir visu aizmirsis un ar vieglu roku nobalso par pedofīli, par kroplību, par ģimenes institūta iznīcināšanu un par ko? Par 800 miljoniem pārdevāt Latvijas bērns. Nu, vismaz gribat to izdarīt. Tur vēl jā? Varētu būt. 800 miljonus piedāvā, ja Stambuls konvencija ratificēs, tad attiecīgi organizācijām kā Marta, LGBT, Varavīksnes un vispārējie grēvijo un dažādu skolas programmu mācību līdzekļu izstrādēju, apkopēju un tā projektiem tiks iedota. Naudiņa. Naudiņa vajadzīga, vai ne? Jā. Naudiņa ir vajadzīga. Bet tur ir vēl nians, ko mēs visu laiku piemirstam, neaizmirstam par šīs partijas vienu vīru no tādas pilsētas, kurā pušu stipri vējš un ļoti sakopts un skaistas pilsētas, jā, kuram varētu gadīties nesēdēt vispār. Nu, viņš jā. Var nesēdēt, bet... Ja viņa padotie jau, nu, nē, kolēģi, kā, jā. Cena ir pārāk augsta. Pieņems šo ratificēšot Stambuls konvenciju. Jā, bet izskatās, ka tā tas arī ir. Un, acīm redzot, viņam tā cena ir pietiekami adekvāta. Tie, kas pazīst Armandu Krauz, vai tie, kas balsoja vēlēšanās par saļiem zemniekiem, nu, aizsūtiet viņam šo video, lai viņš atcerās, lai viņi visi atcerās. Un joprojām mēs ceram, ka Latvijā tiks pieņemts. Nu, vajadzētu vismaz, lai zemnieki paši pieņem tādu likumu par priekšvēlēšanu solījumu nepildīšanu par melošanu, proti par krāpniecību, jo šajā gadījumā zaļo zemnieki ir piekrāpuši ļoti daudz savu vēlētāju, jo viņi pirms vēlēšanām teica vienu, un tagad viņi saka pilnīgi kaut kas cits. Tā ir krāpšana, tas ir krimināls sodāms notikums. Bet... Kur tas interesē, vai ne? Gazbriņi, pie šitās tavas runas man ienāca prātā viens no Simpsona tādiem varoņiem, tur tas smieklišs. Ha, ha, Nu, labi. Ceļš par to, kas zaļzemnieku zilzemnieku pašvarā pieņemt. Mēs pavilksim ārā vēl dažas reklāmas rullīšu nākšies raidījumos un atgādināsim, vēlreiz atgādināsim. Un vajag beidzot cilvēku saņemties un domāt un atcerēties atmiņā ilgāk par 6 mēnešiem notikums. Vajag palielināt un vajag attīstīt to visu. Un lai nav tā, ka pēc 3 gadiem akalus tiem pašiem grābekļus. Bet melo izrādās ne tikai Armands Krauze un politiķi, melo arī tie, kas it kā iestājās par nevis it kā, bet kas iestājās par Stambulas konvencijas ratifikāciju. Jā, parādam virsrakstu, tas bija tā tad mums 24. Oktobris, ja? Vāc parakstus par Stambulas konvencijas ratificēšanu vēl šogad. Tas tad raksts ir jauns LV. Pirmajā parakstu vākšanas nedēļā aicinājums savācis 700 parakstus atklātā vēstulē valdības frakcijām un labklājības ministram Augulim tiks iesniegta šī gada 13. Novembrī. Tātad 24. Oktobrī, tad nedēļa pēc tam bija 700 paraksti. Jā, paldies! Ok, kas par to vari pakomentēt? Es tikmēr atradīšu par mani balss. Jā, iesniedz organizācijas sievietai paveidzās. Tur ir tāds tur mums arī vēl būs par to, jā. Un vēl tur darbonis. Mm-hmm. Jā, viņas jau paspēja aizskriet arī, protams, uz Latvijas televīziju, kurā rīta panorāma norādīja, ka 73% Latvijas iedzīvotāji atbalsta Stambulas konvencijas ratifikāciju, ka 73% ir par viendzimumu laulībām Latvijā. Jā, nu viss ir kārtībā. Bet, kā izrādās, meliem izskājas un izrādās, ka šo iniciatīvu un šo biedrību ir izveidojuši neviena cita, kā sievietes, kas ir partijā
progresīvi. Jā, bet tad nu tagad tā, mēs rakstam tātad trešdienā, nu jau ir pagājušas vairāk nekā 3 nedēļas kopš tā 24. oktobra, ja? Bet pirmajā bija savākta 700. Pirmajā bija 700 savākta, parādam ekrānu. Tadā, šobrīd ir 123 paraksti. Bet, jā, nu redzu, 73% Latvijas iedzīvotāji. Jā, jā, tie ir 7, paldies. Bet, nu, paralēli, tad jau, ja jau mēs tajā manā balsī esam ienākuši, parādīsim arī otru iniciatīvu, ja? Kas gan ir, manuprāt, krietni svarīgāk, bet un kaut kā nekāp tik ātri, kā mums varbūt gribētos. Nu, kā tad te tas meklētājs rekur ir? Nu, tagad jau absolūtais mazākums, protams, ir absolūtais, nu kā 73% par, tad 27% ne vairāk, jā, ne vairāk par 27%, kas ir parādām. Ekrānu 27789 paraksti. Jā, un tas ir tikai tas, kas ir mana balss, kas nav klātienē savāktie paraksti, kuri šobrīd arī tiek vākti. Tie, kas ir pret Stambulas konvencijas ratificēšanu. Absolūtais Latvijas mazākums. 27%. Jā. Bet absolūtais vairākums, kas ir 73. Ir 123 balss. Nu, tāda vienkārša matemātika. Nu, var jau melot, bet nu, beidziet. Nu, jā. Nu, tagad mēs varam arī parādīt tās melotājas. Jā. Obligāti. Jā, progresīvās. Jā. Progresīvās melotājas. Progresīvās melotājas, kuras, kā pašas norāda, lepojas ar to, ka viņas ir izaudzinātas kā kārtīgas un caur feministes. Mm-hmm. Proti, viņas visu var domā, bez vīriešiem. Bez, nu, parād video. Nu, ko nu, tu saka, ka Kaspars kaut ko samuldē, tur vispār ne par to bija labi, lūdāts. Pagaidi, man tikai jāizvelk viņš uz lielā ekrāna. Nu, izvelks, es pilnīgi uzvelkos par šo tēmu, bet vajag nomierināties. Nomierināties, Māri, vajag. Labi, rādam video. 7 minūtes, tu ko? Gribi 7 minūtes rādīt? Nē, 7 minūtes nu, labi, tu sākums top, tikai, jā. Davai, labi. Re, viss ēters ir te. Organizācija Sievietei paveicās uzsākusi parakstu vākšanu, lai aicinātu Latviju ratificēt Stambulas konvenciju. Tā uzsver, ar katru mirkli, kad tiek atlikta konvencijas ratifikācija, tā slīkst ar vien dziļākās ideoloģiskās kaujās un ļauj izplatīties nepatiesai informācijai par tās saturu, mērķi un nepieciešamību. Pirmajā parakstu vākšanas nedēļā aicinājums ir savācis aptuveni 700 parakstus, bet kāds ir izvirzītais mērķis? Par to tad tūdaļ arī jautāsim organizācijas sievietei paveicās līdzdibinātājai Martai Kraujiņai. Labrīt. Labrīt. Varbūt ar sevi īsumā iepazīstinot. Organizācija sievietei paveicās, vismaz mēs šķiet neesam šeit. Jā. Latvijas televīzijā no rīta runājuši, kad un kā tā ir tapusi. Tātad pirms diviem gadiem mēs uzsākām kustību internetā, sievietei paveicās, un tās sākotnējais mērķis bija izcelt sieviešu nevienlīdzību medijos un publiskajā diskusijā, jo tur mēs ļoti bieži novērojam, ka runājošās galvas ir vīrieši, ka dažādas tēmas pārstāv tikai vīrieši, un kaut gan mums ir sievietes ekspertes, viņas netiek ielūgts uz šīm diskusijām, un viņas nav redzamas medijos. Un ar to mēs sākām, un tā sākās kā ironija par sievietēm, kurām paveicās šajās diskusijās nonākt, vai ne? Un šobrīd ir pagājuši 2 gadi, kopš mēs bijām vienkārši internetu kustība, un tagad jau mēs esam biedrība, un mūsu fokuss ir sieviešu līdztiesības sabiedrībā. Bet nav kaut kas mainījies par šiem pāris gadiem? Piemēram, jums šogad būtu jāveido no jauna, jūs tieši ar tādu pašu spāru entuziasmu un azārtu būtu veidojuši organizāciju? Pilnīgi noteikti tādu pašu spāru. Izmaiņas, protams, ir, bet viņas ir lēnas. Mēs redzam, kad publiskās diskusijās parādās šie jautājumi par sieviešu tiesībām. Un līdz ar to, protams, ir arī uzlabojumi, bet vai tie ir pietiekami ātri? Diemžēl es teiktu, ka nē. Un no, tā teikt, no līdztiesībām līdz pat vardarbībai. Ja mēs parunājam par to, par vardarbību statistiku Latvijā pret sievietēm, ir atsevišķi ļoti smagi un traģiski gadījumi bijuši, kas ir ļoti skaļi arī izskanējuši medijos, noteikti arī pie mums. Esam daudz ziņojuši arī par Jēkabpils gadījumu. Ja jūs varat ieskicēt kopējo ainu, kāds ir raksturojums, tā teikt, vardarbībai pret sievietēm Latvijā? Nav ko reklamēt to, ko nevajag reklamēt. Ja? Pieķērām Latvijas televīziju melos. Pieķērām arī Latvijas televīziju melos, jā. Bet tas, kas ir interesantākais, ir tas, ka, nu jā, redz šitādām te feministēm, ja, šitiem te Latvijas televīzijas iefiņiem laiks atrodas. Sabiedriskās televīzijas, kurš tarp citu apmaksājam mēs, bet man jau tas Silvestrs fonā teica, es tūt vēlreiz atvēršu manu balsi LV, ja. Tas man ir arī interesanti, kā
ziņu dienas, kuram ir jāpārbauda sniegtā informācija, preses relīzes sniegt, nu, patiesums, nevarēja atvērt vaļā mana balsu un paskatīties, cik reāli ir savākt parakstu. Mm-hmm. Tā tad, vai arī viņi zināja, cik ir parakstu savākt, viņiem vajadzēja parādīt citu informāciju. Mm-hmm. Tā jau saucās propaganda un ideoloģijas mm-hmm. atspoguļošana. Vai jūs esat redzējusi Māni vai Māri vai opozīcijas pārstāvus tie, kas piketā piedalās kādā no rīta panorāmām, kurā uzprasītu, nu kā tu jūs nometnē, kāpēc jūs esat pret un kas? Tam laika nav. Latvijas televīzija bija atbraukusi 31. Oktobrī uz piketu, jā. Vai nointervēja, ap citu, Juliju Stepaņenko un vēl tur kādu. Mūsu acu priekšā, mēs jā. Redzējām. Tiek skatījās tiešai redzēja, kā tur filmē. Panorāmā. Neviena kadra nav. Bet, protams, ka ne. Neviena. Atbrauc it kā jā, ka it kā ne. Bet tu saproti, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, saprotu, ko tas nozīmē. Acīm redzot, acīm, ne, nu kā. Acīm neredzot. Neviens jau nesūtīja uz turienu filmēšanas grupu, lai viņi nointervētu Jūliju un pēc tam to neparādītu. Vai ne? Ja? Tad acīm redzot, komanda, jeb pavēle ir nākusi vēl pēc tam. Visticamāk, jā. Ja? Un no kurienes viņi nāk uz Dievs vien zina, lai gan mēs zinām. Ja? Un vēl vairāk jāsaka, ka labi, mēs jau neesam politiski partija, paldies Dievam arī nevajag, ja? Bet Jūlijas partija bija pieteikusies, tā kā viņi bija snieguši iebildumus pret to Stambulas konvenciju. Viņi bija pieteikušies, viņi bija tiesības pieteikties tajā sēdē. 31. Oktobra ministru kabinets sēdē, viņi pieteicās jūnijā, jūlijā. Jā, jā. Un pats smieklīgākais tas, ka oficiāli visos papīros viņi ir piedalījušies, reāli viņiem izslēdz mikrofonu. Mums ir demokrātija vienkārši tādā līmenī, ka es nezinu. Viņi ir par vai pret, izslēdz mikrofonu. Jā, un tagad vēlreiz parādām patieso parakstu skaitu. Par Stambulas konvencijas steidzamu ratifikācijas 123 mīnes. Trīs nedēļu laikā. Nu nav vairāk, nu nav to 700 Latvijas televīzija fuj. Visi progresīvie laikam parakstīt. Agresīvie, jā. Laga Dievs, es nevaru. Nu, arī tāds eksperts, nu, ko var muļāties par šitām visām lietām? Nu, ko var muļāties? Nu, bet var mēs, muļāties. Mēs jūs parādīsim, ja mēs parādīsim. Mēs daudz ko zinām par jums. Mm-hmm. Ne visu mēs vēl rādām. Mm-hmm. Pacietī. Mm-hmm. Tātad, bet, nu, ne jau tikai Latvijas televīzija izceļās ar īpašu, nu, kā lai to nosauc par tādu... No. Kreativitāti. Nedrīkst jau tā runāt, tā kā būs piesiesies par angliskojumiem, jā, bet radošumu, teiksim tā, jā. Nē, otrā ešalona caurkritušie vecie humoristi mūsēji arī kaut ko mēģina. Nu, kā nu sanāk, tad to mēs varam... Kas ir? Nu, nesanāk. To mēs varam pavērot. Nu, vāji. Es teiktu, ka vāji, jā. Skatamies. Kolēģi, mēs esam katastrofāli kļūdu pieļāvuši. Katastrofāli kļūdu. Man labi vakar, labi, ka Ramona ar Jolanta piezana. Jā, tas divas saka, vai tu redzēji to izzimteņu izdevumu tur lejā? Nu. Es apskatos, es uzreiz parakstījos man balsvariņais. Mums ir jātais jauna grāmata. Es saku nosaukums, tur lejā nekā nav. Nu, ir jau izdomāts nosaukums, ir izdomāts tur augšā. Daudz labāk, kā tur augšā. Ievada, jā, un Ainās apsolīja sponsorēt zelta uzrakstā. Tad te bilde nav, jā? Bildes nevajag. Kāpēc nevajag bildi? Tev bībelē bildes prasās. Nu, nevajag, cilvēkam ir iztēle. Ievadā mēs parādītāji. Ievads ir parādītāji. Skatīties, te vēl tad pirmā lapa. Nu, pinti un tēžas. Tas ir vispār melnvārciņi. Skatībā to vispār, tas ir aizliegts. Te ir rakstīts maksts penis, kriķis cincis. Tas ir kā to sauc, es jau tejā. Tātad, pirmkārt mēs rakstām pirmajā nodaļā, ka tur neko nevajag aizstikt lejā. Tas nav domāts tev. Un vispār tur neko nevajag aizstikt un nevajag interesēties. Pienāks laiks un kāds aiztiks un ar ko vajadzēs aiztikt. Ar to arī aiztiks. Ar to aiztiks. Tev nekas nav jāatzina. Kaut kas ir pa vidu. Tā kā... Mēs sieviet un vīri, ko ar tiem darām? Tos
Senajā Grieķijā met no klints nos. Un pie tā arī paliksim. Nekāds pa vidu nav. Tad ejam nav. Tad ejam. Ir sieviete, vīrietis un bērns. Un vairāk it nekas nav jāzina. Te vēl ir pa higienu arī viss kaut kā. Nu preškām, preškām. Nu cilvēks tāpat zin, kas jādara ar savu higienu. Jā. Un nekādu higienu nav jāievēro. Šitā arī melna beigas. Nu beigas ir arī absolūti melnas un raksts, kad pienāks laiks, tad uzzinās un kas vai, kam vajadzēs, tas aizstīt. Kur mēs varētu to prezentāciju uztaisīt? Nu, es domāju, ir jāsarunā ļaģāja lūkšana namā, tur vairāk tur, tā kā jācilvēt. Tad ir kāds vizuālos neko nevajag. Nu, nekā zelta burtiainās apsolīja. Jā. Jā, paldies par video. Fuh, visu saprata. Es no šī daudz ko sapratu, ja godīgi. Man ir vairākas versijas. Man ir versija, ka viena no versijām ir... Man ir versija, ka viena no versijām. Viena no versijām ir, jā, ir reklāmas kampaņa. Kam? Kādu domā, kam? Grāmatai? Nē. Sipinīcai? Nē. Tika pieminēti kas? Ainārs, Ramona... Slēgtā priekšvēlēšanu reklāma. Neviens no tiem, kuri patiesībā iet tā pati. Piedod Ainār tā pati Jūlija Stepanjenko, kura iet katru otru dienu un cenšas tur tos nosargāt. Tos tamuls. Neviens no tiem nezin, kāpēc baibiņa pa viņiem aizmirst. Knābam un attiecīgas pārbaudes. Šeit ir aizdoms uz slēptu politisko reklāmu. Taisni tā. Jo tika nosauk gan deputātu vārdi, vēl ne šai video, bet pirms tam arī pieteikumā viņi izskanē. Bija Brēmanis, bija tur pirms tam pieteikumā. Visi tie kas izņemot mūsu. Ā, nu jā, tas ir viens versija. Tas ir viens no variantiem. Slēptā reklāma, jā. Otra versija vienkārši talanta trūkums. Nu, tas ir ticamāks. Trešā versija, ko Baiba vienā brīdī tur pasaka. Viņa vienā brīdī pasaka, ka tev nekas nav jāzina, tie, kam vajadzēs, tie pieskarsies. Kad vajadzēs, tad pieskarsies. Kas ir tie, kam vajadzēs, un kad vajadzēs, un tā tālāk, un tā joprojām. Un kur viņi taisās pieskarties? Un jā. Tad jautājums ir drīzāk par to, manuprāt, ka viņa jau diezgan precīzi arī pasaka to, kam tā grāmatiņa ir paredzēta, kas tad ir tas, par ko viņa iestājās, lai gan ģimene taču it kā viņai ir. It kā viņai ir tā ģimene. Sapnī kaut kur pavisam murgos es esmu redzējis, ka Baiba ir viena no tām sievietēm, kas nav audzinājuši savus bērnus, tas ir viens. Mm-hmm. Otrs, Covid laikā Baiba aicināja aktīvu vakcinēties cilvēkus. Un mēs zinām, jā, to vairs nevar atrast ar cito video. Es meklēju. Un tāpat ir mēs izdevēts, arī zinām, ka Baibas vīram ir daļas attiecīgās farmācijas vai laboratoriju. Mm-hmm. Kaut kur tā sapnī pilnīgi. Jā, tas tā bija pilnīgs sapnis. Murgs pateik, pilnīgs, tāpat kā murgs ir arī šis, jā, mēs varam parādīt Baibas sipinietas meita Grieta, strādā sekšopā un par darbu ir sajūsmā, tētis arī neiebilst. Labi, tas ir vidība, kurš darbs ir labs darbs. Jā, bet Nē, kāda māte tāda? tur ir ļoti vienkārši. Nu jā. Nu vēl viņa iet uz raidījumiem sviesas manā galvā pirmā epizoda. Nu, tas skaidrs. Jā, bet kas bija interesantākais, viņa, man liekas, man šķiet, viņa pameta augstskolu un aizgāja strādāt sekšopā. Tas man tā vairāk patika. Jā, nu, kā tas izvēlās savu likteni? Tieši par Baibu, jā. Tieši, jā. Jā. Ļoti. Aha. Ka uz laiku pārtrauk uz studijas un tā, kā vairs nedzīvo pie mācis, iztika jau kādu laiku pelnu strādājot par pārdevēju konsultantu Intim preču veikalā. Tālūk. Tātad pametam mācības, ejam strādāt sekšopā. Es vēl atceros, bija kaut kādu Domburu šovu, kur Baiba sevi sauca par inteliģenci. Aha. Bija tāda lieta, jā. Nu, ko lai saka, nu, smagi. Kārtējo reizi mēs, protams, neiziesim sauri visam tam, kas mums bija sarakstā. Kāpēc ne? Tāpēc vēl kādu stundu vajadzētu. Nu jau. Jā, nopietni. Labi, kas jā. Mums tur ir plānā? Mums plānā, es domāju, ka šobrīd būs... Es domāju, ka mums te bija pa skaidro naudu, jā, 17% ikdienā izmanto skaidru naudu, tikai tāds arī raksts ir. 17% tas ir no 100 cilvēkiem 17, ja? Jā. Nu kārtējā. Jā, kur ir virsrakstiņu, varam parādīt, kad reklāma beigsies. Pēc 15 sekundēm.
Nē, nu normāli. Nu, redz, kur ir virsraksts, jā. Tikai 17% Latvijas iedzīvotāji ikdienā izmanto skaidru naudu. Tālūk, mīlīši. Tā kā, protams, ka meli. Bet mēs jau teicu, cik melus atmaskojām, jā. Cik jau viņu te nebija, jā. Un, nu, tā ir kārtējo reizi smadzeņu skalošana, šito ir liecina Luminor bankas veiktā iedzīvotāja aptaujā. Nu, pareizi, zini, kāpēc? Viņam kā bankā ienāk cilvēks, viņu aptaujā. Nu, bet loģiski, ka tad tikai... Nē, foršāk ir, ja ienāk bankā cilvēks, kurš ir atnācis uz banku, un viņu aptaujā. Un tad ir ļoti objektīvi dati. Jo cilvēks, kuram nav konta bankā, pilnīgi noteikti iet uz banku. Jā. Nu, tie neatilp statistikā. Dzelžaina loģika, jā, kā teiktu tā. Klasiķis. Ja. Bet labi, mums gan ir arī kaut kas jauks beidzot reiz par reizei mums tā gadās. Kļūdas pēc. Ja? Es domāju, ka tev neko īpaši pieteikt nevajag, vai ne? Nu, vajag gan. Nu, tad iesaki. Un 20. novembrī Latvijas Tautas kanāla skatītāji tiek aicināti uz brīnišķīgu koncertu VF Kultūras pilī 5:00 vakarā uz mūziklu mūzikas skaņas. Noskatīsimies video. Ok, aiziet. Baivis atveidotā galvenā varone Marija gatavojas kļūt par mūķeni, taču tiek nosūtīta par auklīti 7 bērnu ģimenē. Man liekas, ka tieši tā loma, kas ir man ļoti piemērota, jo arī mans ikdienas darbs ir strādāt ar bērniem. Arī kaut kādu savu dzīves pieredzi var ienest šajā izrādē līdz ar to. Un Marija ir ļoti dzīvespriecīga un sirsnīga un aktīva, un tas arī kaut kādā ziņā sasaucās ar manu personību. Es nemācu dziedātājs, kurš stāv sastinguši pie klavierēm. Jūs redziet, te ir jāmāk viņai dejot, viņai ir jāmāk dziedāt, kustēties, visu to apvienot, vēl teksts jārunā. Tādā formā, kā ir Baeba, viņi bez problēmām varētu iestāties vīnē uz mūziku aktieriem, bet ir nosacījums, ka tikai līdz 24 gadiem tur uzņem. Mūzikas skaņas ir ne tikai Baibas Bites diplomdarbs, bet arī viens no kādreizējās Rīgas operetas teātra solistes 70 gadu jubilejas notikumiem. Mēs ir iestudējuši jau ko brīnišķīgo izrādu, kaut kā sagadījās, kad arī man gadījās tāda vecumā mums spējām piemērota loma. Un es labprāt iedaros, un mani labprāt pieņem, un tas man sagādā, protams, lielu prieku. Ok, tā tad paldies par skaisto video. Jā, tā kā, dārgajā biļešu paradīzē var iegādāties biļetes. Mēs pamēģināsim, kādas biļetes arī sarunāt, varbūt izpējot Latvijas Tautas kanāla skatītājiem. Bet kurā gadījumā tie, kas grib kaut ko sirsnīgu pabaudīt un patiesu, 20. novembrī 5:00 VF Kultūras pilī mūzikas skaņas. Nu jā, pēc visu tā balagāna, kas būs uz 11. 18. novembris un tā visi patus un tā tālāk, es domāju, ka šis būs ļoti labs noslēgums tajai nedēļai. Es zinu, ka izslēdzās kamera. Tas nekas, jā? Tas ir koplānā. Mēs esam koplānā. Labi, tātad paldies par uzmanību šovakar. Sekosim līdz tam, kas notiks ar Stambulas konvenciju. Viss iespējams, kad nākam ceturtdien jau mēģinās viņu dzīt cauri saimā, kas nozīmē, ka tad nu gan es personīgi teiktu, ka nu, tas ir pēdējais, man liekas, pēdējais bastions šai valstī, šai tautai, pareizāk šai tautai. Valstī viss ir kārtībā, kā mēs jau te visu raidījumu runājam. Ja? Neko negrib darīt, bet viņiem viss ir kārtībā. Un tad nu gan es uzskatu, ka jebkuram cilvēkam ir jābūt klāt, nu, vai tur vai plīst vai lūst. Un jāliek tiem 100, neteikšu kā, es viņus gribētu nosaukt. Ja, saprast, ka tā nedrīkst. Arī tā melot, kā Krauze melo, arī nedrīkst. Vispār nemelojot. Vienmēr dzīvot būs. Paldies visiem, kas atbalsta. Paldies par ziedojumiem. Paldies, ka jūs esat. Pateicoties jums, esam arī mēs. Turpinam strādāt. Atā. Uz redzēšanos.